Skrimšļi. Tāda būs mana šīs nedēļas tēma. Diezgan neapskatīta, un tagad ir pienācis laiks arī par to parunāt. Zini, kas man ienāca uzreiz prātā, tagad saka skrimšļi. Svētku galds, vistiņas kāja vai kaut kāds tāds spārniņš, un tur skrimslīci. Es zināju, ka tu tā teiksi, un skrimšļi ir būtiski viela, jā? Jā, skrimšļi. Zupām arī ļoti labi. Es neizdzirdies, ka ir kaut kādas skrimšļu problēmas, bet es kaut ko esmu palaidis garām. Nu, reku, tu esi palaidis garām, jo mūsu šīs dienas Jā. Viesim Raimondam pirms nu? 5 gadiem bija problēma tieši ar mēnisku, kas ir ceļa locītavā. Un tas ir skrimslis. Tas skrimšļauts. Ir skrimslis? Jā, tas ir skrimšļauts. Kāpēc nekad to nav teikuši? Viņi vienmēr saka mēnisks. Kā ir? Es nezinu, laikam skrimslis. Es... Jā, tas ir skrimslis. Jā, man teica, ka skrimslis sadrupsis. Sadrupsis. A, kā tagad ir? Tagad viss kārtībā. Jā, bet pirms 5 gadiem bija sūdi. Tad bija sūdi, jā. Tad arī teica, ka laikam sliktāk vairs nevar būt, un es arī vēl nospēlēju turnīru ar to. A, kā tā var nonākt līdz tādai stadijai? Kas tavuprāt to izraisīja? Es varu tā kā teikt savus minējumus. Jā, bet pats to šeit analizē, ne? Nebija tā, ka pārdomāju, kaut kas jādara. Nu, tad es baigi neanalizēju. Tur vienā treniņā skrēju, pēkšņi kaut kas tur sadrūp, es jūtu, tad netrenējos. Pat tāda sajūta sadrūp, jā? Jā, nu es skrēju un tas... Tu arī krakšķēji tā kā? Bet man liekas, bija kaut kādu laiku, kad krakšķēju, un tad vienā brīdī viņš tā sadrūp, un tad es tā skrienu, un tad es tā vājuši paliku. Es reāli, man reāli pa nerviem dot tas, ko viņš tās, nu kāds sadrūp ārprāts. Labi, patiesībā ir tā. Skrimšļi tirsāja stāv tāpat kā kauli, tikai daudz mīkstāki. Un tur tā būtiskā lieta, ka viņi nodrošina amortizāciju. Viņi atrodas locītavās. Ja krolim konkrēti tas bija celis, lūk, kur viņš atrodas, cartilage, tur, un te ir kauls. Mīnus šiem skrimšļiem ir tas, ka viņi ir mazāk apasiņot nekā kauli. Principā nav, tad viņi ļoti lēni dzīst. Viņi atrodas arī visur citur organismā. Tur šķidrums neķiek kaut kāds? Apkārt, jā. Nu, vai vielmaiņa notiek locītavā. Bet skrimslī pašā nav asinsvadu. Jā. Viņš dzīst lēnāk. Kauls dzīst ātrāk. Un tad, kad sportā ir pārslodze, muskuļu pārslodze, tā cīpsla izrai kopā ar visu skrimsli, kas notika krolim. Vēl ir daudz, kur citur mums skrimsli. Paskatīsimies nākamajā attēlā. Tie ir arī ausī, ir arī elpceļos skrīmšļi. Tik daudz? Plecā, gūžā. Jā. Un uz vecumu arī ne tikai trauma mehānismā viņi var tikt sadragāti un sabojāti, bet arī vecumā, kad ir atkārtotas kustības. Piemēram, 40-50 gados ir jau šīs te gūžu endoprotēzes. Tu sauc vecumu, jā. Ok, es sapratu tev, jā. Paldies tev, labi tā. Nē, nu, ir gūžu endoprotēzes. Tad ir jāmaina, jo vairs nav tur skrīmslis. Beržās kauls pret kaulu. Šausmīgi sāp, jāliek ir protēze. Tāpēc ir jāpievērš uzmanība, jānovērtē šie te skrīmšļi, pa kuriem tik maz runā, un jārūpēs par to veselību. Skaidra lieta? Ko darīt? Kā var rūpēties? Nu, piemēram... Tu pēc savas operācijas, Raimond, ko tu vēl papildus darīji, ko pirms tam nedarīji? Pēc operācijas. Kaut kā nostiprinošai vingrinājumu celim, bet tā kaut kas cits. Bet tev, gadījumā, nu, tev bija artroskopija, tev jau noteikti bija tā, ka tu nevarēji līdz galam viņu salocīt un iztaisnot, ne? Man liekas, ka varēji. Varēji? Tad tev bija tāda minimāla tāda operācija. Jā, nu nebija nekas baigi traks, jā. Ļoti labi. Tas ir ļoti labs tāds gadījums, jo varbūt arī nopietnāk tā trauma. Nu, mēs zinām, ka plīst kopā ar visu priekšējo krustenisko, un tad viss menisks plīst, un tad tur tas rehabilitācijas nu, posms. Nu, ko tad darīt? Tātad visu laiku jārūpējās par to, lai būtu muskuļi balansā. Pirmā tāpat kā futbola komandā, nevar būt tā, kad uzbrucējs visu laiku skrien un aizsargs neko nedara. Tas uzbrucējs nu, vienkārši pārkarsīs un visu viņš vairs nevarēs strādāt. Tāpat ir ar muskuļiem. Ja kāds muskulis velk pa daudz un otrs nestrādā, tad viņš nu, to locītavu principā. Jā. Līdzsvaru visu laiku vajag meklēt. Jā, tas ir tas, ka tas muskulis pārforsē un viņš plēš nos to cīpslu kopā ar skrīmsli. Un ikdienā tā nozīmē atkal stiepšanās. Pārzināt savu ķermeni, kuri muskuļi vāji, kuri stipri, strādāt ar vājajiem muskuļiem. Bet neaizmirst par stiprajiem, vai ne? Lai tie beigās tie ir jāmasē, tie ir jāatslābina. Jā. Un ir arī tāda osteorefleksoterapija, ko pielieto, nu, ja negrib taisīt operāciju, diezgan nepatīkam ar šļirci, tur iekšā kaulā aktivizē nervaudus un aktivizē tos reflekso procesus tādā veidā. Cilms šūnas vada iekšā dur.
Tev arī nav seši, kad atjaunot. Ir bijis. Nu labi, nu skaidra lieta. Klausies, kas vēl? Kas vēl bez dūrienēm? Jā, fizioterapeits? Nu, pirmkārt ir jāpieslēdz tā galva pirms kaut kas tāds notiek. Profesionālā sportā tā ir pārslodze konkrētas, tās ir pārslodžu traumas. Trenerim jāsakotam līdzi, fizioterapeitam jāsakotam līdzi. Jo tā vienkārši izraut ārā kaut ko, nu, tur jābūt ir normālai slodzei uz ķermeni. Vēl arī uzņemt uzturvielas, vitamīni un visādas minerālvielas, kas ir daudz galertiņā. Tur samaļas skrimzlīšas. Jā, un tad mēs tik ēdam iekšā galertiņu, Raimond, jā? Ēdam, jā. Man negaršo, bet jā, varam ēst. Jā. Un zupas. Zupas vārītas no īstiem kauliem, tur arī buljons. Ēdam? Šatad, jā. Šatad. Vajag visu laiku zupas, visu laiku zupas. Vienmēr gatavs, jā. C-vitabīnas kolagēnam. Nu tā, pieraksta, par to arī pieraksta. Padomāt. Mēs esam tas, ko mēs ēdam. Piedāvā OptiBet. Ar man pasaka, lai skatīties pie subscribe un patīk. Nē, pa subscribe es netiek. No.